Gotthards Frīdrihs Stenders bija apgaismības ideju aizsācējs 18. Gadsimta Latvijā. Viņš bija unikāls ar savu radošā darba vērienu, kas aptvēra aizraušanos ar literatūru, dabaszinātnēm un filozofiju. Stenders jau nebija tikai mācītājs. Mācītāja amats viņam bija tas maizes darbs. Ja? Vispārējais bija hobijs. Un principā viņu var uzskatīt par 18. Gadsimta latviešu literatūras pamatlicēju, vai ne, teiksim, kas visu šo 18. Gadsimtu, kas izdeva ļoti daudz grāmatu, teiksim, sākot ar bildu ābeci, teiksim, ar augsto gudrības grāmatu, un tas viss bija domāts tā, lai mēs, mūsu latviešu tauta, vai ne, teiksim, paceltos. Glabājot Stendera piemiņu un popularizējot mācītāja devumu latviešu tautai, Stendera muzejā Eglainē ir tapis jauns eksponāts – Stendera veļas mašīna. Nē, tālais 1765. Gads. Un Gotthards Frīdrihs Stenders izdot grāmatu jaunas un ārkārtīgi ērtas veļas mašīnas apraksts, kas vienlaicīgi tajā gadā iznāk gan Kenigsbergā, gan Jelgavā. Protams, tā ir vācu valodā, un šī grāmata vēl joprojām ir saglabājusies. Un pēc šīs grāmatas aprakstiem to, ko Stenders tā iedomājās, tad arī tapusi šī te veļas mašīna. Šī te brīnums, kas atnācis pie mums, pirms iecerēts pirms 258 gadiem. Un laikam jebkurš, nu, teiksim, tāds brīnums, jebkurš tāds fenomens, vai ne, īstenībā viņš ir ļoti vienkāršs, vai ne? Teiksim, Stenderam pašam bija jau 4 bērni. Un tā kā gribi negribi, vajadzēja kaut kā to veļu, to visu to vešu mazgāt, kā toreiz teica, vešu mazgāt. Un tātad viņš arī to aprakstīja, tā paskatieties. Stendera laikā vēl jau nebija metāla stīpa. Tātad tās visas vēl ir koka stīpas, vai ne, un lai tādu koka stīpu sastīpotu, vai ne, teiksim, to koku vajadzēja jau speciāli liekt. Tālāk ir rokturis, ja? Tur mēs ielējam ūdeni, ir rokturis, vai ne, ar kuru mēs griežam un ar kuru, protams, viņi var to rokturi pacelt augstāk, lejāk nofiksēt, vai ne, tā kā redzēt, caurumiņi ir, vai ne. Un tā kā principā viss tas jau ir ļoti, ļoti vienkārši, ja, un paskatieties, ja, kāda tā, kas tur iekšā ir, ja? Tātad, ja mēs griežam, tātad šitais te viss griežās, un tā veļa arī griežās. Vai ne? Nu, kur vēl foršāk? Viss ģeniālākais, laikam, ir ļoti vienkāršs. Jaunais eksponāts ir tapis pateicoties Augšdaugavas novada pašvaldības finansiālam atbalstam, kā arī meistara Edvīna Guršpauna darbam, izgatavojot veļas mašīnu pēc Stendera aprakstiem un zīmējumiem. Jaunais eksponāts ir pilnībā darbināms, gatavots no oša koka. Veļas mašīna sastāv no koka mucas, kas apvilkta ar koka stīpām. Tā ir vāks ar regulējumu rotējošu sistēmu, kas griežot rokturi mazgā mucā ievietotās drēbes. Muzeja saimnieki organizēs veļas mašīnas prezentāciju maijā, Baltā Gaudauta svētkos, kur varēs iepazīties ar jauno eksponātu un redzēt to darbībā. Stendera muzejs var lepoties ar savu jauno eksponātu. Latvijā kopā ir apskatāmas tikai 3 šādas veļas mašīnas. Viena no tām tagad atrodas arī mūsu novadā, Eglainē.